pavisam īsi vēl no tehnoloģijām mums ir palikuši tauriņzieži. Dziļi es neiešu herbicīdu tematā, jo, man liekas, tam mēs diezgan daudz pieskārāmies jau meistarstiķa prezentācijā. Tas, kas būs joprojām pieejams, tad arī šajā gadā augsnes iedarbības herbicīds Stoms. Savukārt pēc lauka pupu, zirņu sadīgšanas un nezaļu sadīgšanas ir pieejami tādi risinājumi, kā kādreiz ļoti labi un populārais risinājums bazagrāna vai jau pieminētais korums, attiecīgi izvēloties šo savu smidzināšanas stratēģiju atkarībā no situācijas konkrētajā sējumā. Savukārt slimību ierobežošanai ir pieejami divi risinājumi – Signums vai arī mans, teikšu, favorīts iekšējais Pictor Active. Un Pictor Active nav pirmo gadu. Tas ļoti labi ierobežo izplatītākās slimības, kā brūnplankumainību pupās, koncentrisko plankumainību, iedegas zirņos, puves, tāpatās arī miltrasa. Bet tas, kas man patīk, konkrēti Pictor Active ir darbīgā viela, ko Dagnija jau pieminēja, piroklostrobīns, kas tiešām veic arī šo zaļēšanas efektu. Konkrētā bilde nāk no izmēģinājuma, kas tika veikts pirmajā gadā, kad Pictor Active tika iedots arī saimniekiem izmēģināt savos sējumos. Un šie abi lauki, ceļa abās pusēs, ir viena zemnieka lauks, gan sējas laiks, gan visa tehnoloģija ir identiska. Vienīgā atšķirība ir fungicīda tehnoloģija. Mani šī bilde pārliecina, un arī mans iekšējais uzskats ir, jo augi ilgāk ir zaļi, jo šis ražas potenciāls ir tomēr lielāks. Tā, ātri pārskrienot pāri zirņu tehnoloģijai.